Vērienīgajām vizuālajām pārmaiņām, ko pēdējo gadu laikā piedzīvojusi Jāņa Simsona Madonas mākslas skola, nu pievienojušies vērāņemami panākumi bērnu un jauniešu animācijas festivālā Debesis Manna 2016, kura laikā Rīgas kinoteātrī Kā suns tika demonstrētas un godalgotas divas Madonas mākslas skolas bērnu veidotās filmas. Mēs jau piedalāmies otro gadu. Pirmajā gadā arī mākslas skolas bērni aizsūtīja animācijas filmu, kas saucās Kuses lāde. Tur mēs ieguvām arī tādu veicināšanas diplomu par interesantāko vēsturisko izklāstu animācijas filmā. Šogad kompetentā žūrijas atzinība izpelnījušies abi madoniešu iesniegtie darbi. Madonas mākslas skolas 40 gadu jubilēja veltītais apsveikums animācijas filma Gaismas aicinājums, kas kategorijā grupas darbs skolotāja vadībā gūsi godalgoto pirmo vietu. Un otrās vietas ieguvēja Madonas pilsētas 90 gadu jubilēja veltīta animācijas filma Kikerigū Madonā, kura iedvesmu izbraukuma plenērā mazie mākslinieki smēlās Latvijas animācijas tēva Arnolda Burava Leļu mājā Vestie. Pagastā. Lai arī ar slavenu animatora veikumu sacensties nav iespējams, gandarījums par paveikto ir milzīgs. Viss tas process ir bijis liels prieks un tāda pašiem izaicinājums uzdrīkstēšanās. Kā liels paldies kolēģiem, kuri vienmēr ir atbalstījuši šīs neprātīgās idejas arī ar mūsu resursiem, kad mums nav skolā tomēr pieejama tik ļoti specifiska materiāla tehniskā bāze. Mēs principā to esam izdarījuši uz entuziasma bāzes, sava radošuma un iniciatīvas. Kā spēcīgu faktoru filmu kvalitātē direktori uzsver veiksmīgo sadarbību ar muzikālā pavadījuma autoru Raimondu Lapkašu un Madonas improvizatoru grupu Spēle. Katrā no filmām, kas tapušas vairākā pusgada garumā, animatoris Dacis Liepas un pedagogu Vijas Točas, Danutas Vēzes un Māra Karlsona vadībā aktīvi darbojušies teju 100 bērni. Un pats grūtākais laikam bija uztaisīt gaili, lai būtu tas priekš televīzijas tāds labs. Bet pats vieglākais bija improvizēt. Bērni sākumā vispār nesaprot tā, ko, kas tur būs beigās, kas, kā tas izskatīsies, kur tā viņa lieta būs. Viņi metās iekšā, pilda uzdevumu, savu darbu, izveido figūriņu, vai uztaisa mājiņu, vai uzzīmē gaismiņu. Un tas rezultāts, es domāju, viņiem ir pārsteigums. Tas bija interesanti un mazliet arī bija nogurdinoši, jo tur bija visu laiku jāatcilā tās visas mantas, ko bērni ir sataisījuši. Un kā tad beigās patīk tas rezultāts? Jā, un tad es biju priecīga, ka varēju pateikt manai mammai, ka tur ir daudz manu darbiņu. Bija ļoti interesanti izveidot kā savu gaili, kā tu viņu īsteno. Un bija arī interesants materiāls, varēja beidzot uzzināt, kā viņš īsti ir, kādas sajūtas. Un ar rezultātu esmu īsti apmierināta. Redzot bērnu aizrautību un ieinteresētību, līdz šim vien dažādu projektu ietvaros iepazīta animācija turpmāk būs iekļaut arī skolas mācību programmā. Mēs esam ieplānojuši arī nākamajā mācību gadā mācīt bērniem animāciju, tās pamatus, veidus, gan aplicētajās tehnikās, gan telpiskajos variantos. Katrā ziņā tas skolā būs kaut kas jauns, tāpēc varbūt mazliet es arī uztraucos par to, bet cerams ar visu palīdzību tas mums veiksies labi. Gribētu, lai mūsu audzēkņi arī metodiski un mērtiecīgi sāktu jau mazākā vecumā jau iepazīties ar animācijas žanru. Mēs gribētu izauklēt šeit mākslas skolā nākotnes jaunos animatorus, jauniešus, kuri iemīlēs šo žanru un nesīs viņu tālāk. Pilsēta, kur esi gaidīts.